Čau, dargi skatītāji! Nu ko, izrādās, bija vakar interesanta tēma. Es vakar biju pie OMA TV. Un gribu parādīt, sakam tā, interesanti, kuram interesant, kuram neinteresant. Vienkārši naktu strīmu. Netiersim laiku, atvus prieku skatāmies. Nu, tak viss čil. Nē, tikai nesaka, ka šitas strīmā iet, blīn, tā ir birsā vienkārši. Da, nē, nē, nē. Jā, nu, okay, no principu. Viss okay. Pagaid, tevai tas fails ir jādabūt telefonā. Kāda fails? Zina, tevīm sāk ierēt un pipēc vienkārši kaut kā. Andrej, nu tu tiši zini, kā ir tevī. Mēs varētu reāli tā iekurināt. Nē, nu to jā, protams, jā. Tev vajadzēja šito te, ko mēs tagad runājam, vajadzēja ierakstīt. Un labāko ielikt sev kanālā, nu, viņam būtu reāli konča, ka es tev sāku, jo, vai uža maķi. Nu, kuru māci, kurš tad tur YouTube ir, tu vai es, nā? Mēs esam būs pēc tam tādi blogeri un streameri. Nē, mēs varētu tevim nodot rītīgu uguņus. Nu, jā. Nu, tā vajag, vot tā vajag, Andrej, vot tā vajag. Tā, es esmu beidzot par pusstundu, esmu to bildu dabūjis iekšā telefonā. Tagad es sūtīšu Aņai. Nu, Aņa, labs, davai, sūti. Aņa! Aņa, davai! Es esmu fotčiku palūčit. Kas būdiet? Čā būdiet? Es tu līdz paskatīšos, jā. Tie viši tāte bildi, viņi tik krūti. Legit. Nu, nu, nevar redzēt, man kamera sūdīt. Nē, nu, labi. Prašu, ko viņi apakšā uzrakstīja? Privēt! Privētik, Aņa. Privētik, Aņa. Vapacanā. Vapacanā. Хотят с тобой встретиться. Да. Ну, давай, uzraksti to. Labi, ko nopietni viņai uzrakstīt? Privēt, Tipa, čā viņa no Rīgas pilsēt? Čau no Rīgas? Čau no Rīgas. Nu, tas tā, nē. Privētik s YouTube'a, vo! Vo! Labvakar no divam pusim no YouTuberim, vo! Un tāda zinkačpa vai spučiņu, lai kāda tam nezinu, pušķi sur. Так, ир там Приветик с YouTube. YouTube. Во, узлик у меня, он огнёк, костёр, типа. Он пирс его за уши. Пирс его за уши. Главное, для вида я пирс его за уши. Та-та-та, ладно. Viņiem pēc citreiz var gadīties, pīsāt var gadīties. Jā. Tu vajadzē šito te ierakstīt, nu jo, vai jūže, sāc rakstīt, kļuči OBS, načinai pisāt. Nu, vis čil, vis iet, rakstīt. Raksti, jā? Jā. Malats, Andrej, pasiet, cik karsti skaties par oči, Aņa. Viņi ir saņēmusi ziņu, viņi ir saņēmusi, Andrej. O, arī forši. Вот, лайзин. Но лелым ютуберам пуши. Лайзин. Ну, а лела ютубер BTV. BTV, я. Да, тиеши, да, шитас ир лелакайс. No mazākajiem YouTuberiem. Viņam ir, cik tev ir YouTube? Man šķiet tagad ir 1256 abonēši. Ti čo pizdīš? Es esmu lielākais YouTuberis. Lāc, davai tā. Aptuvien 2000 man ir kāds ir abonenti. Sandrei, zini, kā ir izteiciens tāds, kad sapņu aizver acis. Znaiši, kā ir dielai, ja zakroja klazāji, ka nu, man tur ir 2000 abonējumi. Un ti mičtājuši. Nē, nu citam ir tāda, ir, kā vod uzkapājam Uldons, tad tur ir dafiga tur subscriberi šitas abonējumi. Jā, nu tie jau ir mega pega. Tu esi lielākais no mini
jūtūberiem. Nē, ok, lai godīgi pateikšu, man ir tagad 81. 81, ar citu 81 mans dzimšanas gads. Mm. Tas noteikti nozīmē to, ka man ir jānāk tev palīgā ar jūtūbu. Jo viens un galā. Un principā vēl skaties, kā ir. Tev tas paļiņ, tas ir VIP TV, tas pieliktenis, kas atzīmē televīziju. A televīzijā Andreji nestrādā viens cilvēks. Visi tie, kas ir piekabinājuši tev to TV, nu tas nav viena cilvēka. Nē, nu pagājies zinu, es tur ar TV, tāpēc, ka es kad atveru savu kanālu, es Erikam tipa uzprasīju, kā tev tipa ir Asas TV. Nu labi, es tipa pastrādāju bišku ar YouTube, nu viņu uzregalēju, vot, un pēc tam uzrakstu prosto VIP TV, prosto, nu tik zin, kā... Savu, nu, automātiski zin, tipa tā uzrakstu un viss, nu labi, es to ar savu, es padomu, kā pareizi uzrakstīju, moška VIP TV čanelā ir, nu es tad izdomušu. Nē, nu moška klausies vienkārši tas VIP TV, paskaties, tad ir loģiski, ja tu gribi pro, tad ir prikols ar to, tur šita VIP TV dafigā cilvēkus ir. Un Latvijā jau tak tas viens VIP TV, LV.tv vai kāds, vai VIP.tv kaut kāds bija, viņam ir Jā, tur ir ielai. Tad izdomā kaut kādu niknējumu, nu šis tad, vai šitas te Vilko Goļiks vai kaut kāda, es nezinu, kaut kāda šizo niknējumu uztājas. Par to jā, es blakus vēl izdomušu, ka, lai man vieglāk būs atmeklēt laikās. Nu jā, un tev tur ir jānomaina, es saku, zinu, kurā vietā jau atsvies uz toreiz atslēgu vārdu, jāierakstī atslēgu vārdu, lai tev varētu atrast. Nē, nu es zinu, ko jā. Nu, principi, zin, ka aparam, lai neskatās ar to, ko man pagadam grūtī kā bū, atmeklēt, to man var atmeklēt, pat hashtagam var atmeklēt. Bo tev jāpielabo tie hashtagi ir vismībā, vienamākai iet iekšā. Bet nosaukumu vai kaut kādu, vai ko oriģināli izpaukt. Vīpstais, zin, kas ir vīp, vispār, vīp ir tāds cilvēks, kas pelna daherā pīķi. Tas ir vienkārši mega populārs. Nu, tās jā, vīps. Tās es zinu, jā. Ot Čimačī mums ir vīps, visritīgākais. Vīp, Dominik Džokera arī vīps. Džokers ir visi, ot ir vīpa. Mēs tevi neesam nekādi vīpi, mēs esam vienkārši... Nu, jā. Kaut kāds. Jā, nu neko labi, es vēl padomāšu, man ir laiks, tagad padomāšu, kā to vai blakus kā to ierakstušu, vai citu būs, un es izdomušu. Nu vajag vienkārši kanāls ir jāattīst, vecīt ir jādara. Un vajag šitajā tetajā tai Facebook grupā arī streamus taisīt. Nu vai mēs pat zini, kā varam uztaisīt, zini, ko var izdarīt tajā grupā. Kroči, es atveru streamu, un tu atveri streamu. Paskatamies, kuru vairāk skatās. Tas varētu būt challenge. Nu jā, principā, jā. Paņem maiešu? Un tās grupas ir jākustina, tajās grupās īstumā ir visu laiku jāraksta kaut kādu informāciju. Viņš nekas tur nenotiek, pār kas tev vispār notiek? Es nezinu. Kas notiek? Tu es nezinu, kad man bija pēdējo tur streams, tu nezinu, kad pievienu tur citas cilvēkus, kur es vispār nezinu. Es daherā pievienoju īstumā, tad vajadzēja teikt, ka nē, tur ir 171 cilvēki. Es vispār daži nezinu, kas un kur, no kuri viņi ir, parstu, kuri zinu, no kuri viņi ir. Tu tā prosto no galvas paņem viņa vai? Nu, bet pagaidi, man ir gandrīz 5000 cilvēku profilā. Es esmu slāvens, es tajā jomā, kurā es strādāju, esmu slāvens. Ja tu to nezināji, es strādāju pats zini kādā jomā. Jā. Nu, tur, kur nav jumta. Māja bez jumta. Māja bez jumta, jā. Māja bez jumta. Piesakojam. Tā kā jā, piesaka, tu būtu cilkojuši. Piesakojam, šeit. Bez jumta, jā, piesaka. Māja bez jumta, tas esmu es, mans jaunais YouTube kanāls. Jā, māja bez jumta, jā, piestā. Bļo, veicī, tas taču anāts jaunais kanāls, māja bez jumta. Fakītā! Ot tas ir leģīts, jā. Ot tas ir leģīts, tas ir īstais leģīts. Leģīts. Ai, viņš šodien streamā arī bija pie Asins TV?
Tas leģits, jā, bija, viņš vispār kaut kur pasmas, viņš vispār attiecībās aizgājas ar cilvēks. Principā viņš slēdz savu YouTube karjeru, cik es saprotu. Viņš 7 vakarā atnaca man liekas, lai nebūt. Ir Bermuda divstūrim tā dziesma, tas zaudējam brāli. Nu, tīpā brālis pie sievas tīcis. Bet tūkstīt sievas tīcis! Tas ir mūsējo leģits, īstumā, nu jā, nu. Paknaļi co ir tāda štēle, bet nu redz, kā tās sievietes aizved. Vai nu sievieti aizved tur, kur jāiet, vai nu sievieti aizved tur, kur viņi grib, lai aizved. Tieši tā. Klausies, tu vai mums ir jātais action? Davai, Andrē. Uztaicim mūsu medaļu, jā, mūsu. Kādi ir ierosinājumi, principā, ko var izdarīt? Tu raksti šito te vai tu neraksti? Rakstu. Ne, nu nopien, tu raksti, jā? Jā, nopien, jā. Tāpēc šito tu izgriez labākos kadrus un vienkārši ieraksti nakti sarunas ar Heino vai kaut ko tādu. Un pļīt, šīdas video būs bomba! Bomba! Laikojiet visi! Neesiet tādi kretīgi! Tā kā, dargi cilka, piesakot arī pie VIP TV un Heino arī piesakot abonēt lūdzu! Drīz būs interesants! Nakt budeš sarunas un kasta runašana. Kā mēs šeit iekurināsim? Iekurināsim cilvēku. Klausies par cilvēku. Andrē, bet zin kā tagad modēja šitie te dzeršanas strīmi. Atceries mums jaunībā kādreiz, ka mēs bijām H3P, mēs bijām banda. Mēs vēl tagad esam banda, bet tā banda ir Nu, ir noticis viss kaut kas, tu zini, kas. Kroča, kas būtu, ja mēs paņemtu kazino? Jo, kazino? Cilvēki. Vaikīsim padomot par to. Lēv! Es izdomāju uztaisīt to ratu. Kroča, bļīn, stigva. Fuck, man tāda ideja iešāvās prātā. Kroča, Andrej. Nu? Mēs uzliekam ratu tā kā Uldonam. Un uz tā rāta ir kazino, ir šņābis, ir alus, ir Rīgas balzāns, ir viskaut kas. Un mēs, tā kad ienāk donēts, mēs griežam un dzeram. Un, principā, mēs taisam tupāko piedzeršanās strīmu. No, Andrej, vai tu būtu gatavs kaut ko tādu? Nē, no kāpēc nē, vispār nav. Nopropu. Vai tu būtu gatavs? Jā, es būtu gatavs, kāpēc nē. Tas ir challenge. No. Tas ir strīms 21 plus. Kāpēc nē? Paga, tu nerausties man tagad, es redzu, tu jau... Nē, paga, es prosto tur no OBS kaut ko gribu noņemt ārā. Andrej! Nu? Andrej! Es gribu pierdēt, jā! Davai! Izderam to! Davai! Davai! Zvērs! Zvērs! Bļi, šitas varētu arī būt lāks. Protams, jā. Padomā, kādas idejas mēs sanākam kopā, mums uzreiz ir idejas, ko darīt. Ko tu tur skaties augšā? Ko tu otrā monitorā tur skaties? Kļin, tu strīmo šito. Tu sīgais pīpsi, tu strīmo, jā? Bļēķ, Andrej! Cilvēki, jūs visu to runu dzirdēt, tur zinās. Tā tur būs nakts strīms. Блядь, сейчас посмотрим. Так, отсылки песок, которые пихают Арилус. Ведь Арин стример, с ним мир лелс канал. Песок мая без юмта лучше, без юмта. Что мая, как из вера, кого то адустай. Я. Мая без юмта. Мая без юмта. Māja bez jumta, bļēģi, māja bez jumta, tas ir, kuri man rakstāmais, kuri, es taisīšu sīgni, reku jauna lapa, reku principe. Andrej, nu, tas novajai nu. Džēja. Nu, davai, davai. CP, tu mīli JB, what the fuck, Andrej, kāds JB? JB. Roči, man ir jaustais. Man būs šeit. Nu, davai, raksti. Māja bez jumta. Māja bez jumta. Tieši tā, Andrej.
Tā ka sastiežam laiku, laikam. Sastiežam laiku, laikojam, laikojam, neesam nīkti. Atbalstam mūsu darbu, jo mūsu darbs šeit VIP TV nav nekāds vieglais, tā kā lūdzu, davai protaties. Nu, ties tā. Šitas varētu būt labais. Māja bez jumta. Galvenais, uzraksti māja, nu neraksti jumta. Ai, būs normāli tā prikols. Davai, vajag, mums ir jāizdomā, kā to visu dabūt gatavu. Davai, kroča, Andrei, zini, ko izdarām. Nu? Sametamies ar tevīm normālam datoram, nu tāds, kurš normāli bez lagiem vilku, vismaz strīmu, portatīvo. Davai, pasmotrim, skoiko un stojitam. 51, 52, sotočki možem kupīt. Nu, principā es paskatīju. Dielai tāda dielā, joklēju že mani. Reku, man jau ir. Man jau bez jūtas. Kroč, šeit apakšā es uzrakstīšu YouTube, davai. Es būšu pavadījis veselas divas minūtes no savas dzīves. Vai jūs godīgi pīcu pasatījus? Blin, to pīcu asas man pīcu palika parādā. Viņš man arī šitā izdarīja. Blin, asa, klausies, ja tu skaties, nu davai, nu, come on, tā kā vajadzētu, jā? Es adresu tev aizsūtīju. Nu davai, dod man šo adresu, mēs tev pīcu pasatījām. Brīvības ielā 155 dzīvoklis 15. Ok, tad mēs pievienam jūsu pasūtījumu un pēc kādu stundi būs gatavi. Māja bez jumta YouTube. Oh, these yours very good. Yeah, I know. Yes, of course. That's right. Yeah, that's right. Yes, I know. Oh, legit. Oh. Māja bez jumta. Māja bez jumta. O, tas ir saprotams. Jau, klausies. Šīs tu vajag kaut kā izdomāt ar datoru. Davai, Andriuha, nu davai, nu pasamies, cik portatīvais varētu maksāt. Nu, varbūt mēs varam sarunāt kaut kur, es nezinu, es tā kā dzīvojam skačkā, varbūt kaut kur pizģīts. Nu, principi ir normal komps, tas ar kā es parunāju maksimumu no 600 līdz 800. Nu, mums nav 600, mēs ar teviem abas trūcīgi cilvēki, mums tas nav 600. Normal. Datori, piezīmi datori. Es uža par to visu padomāju, tur vajag man tīšanu. Es arī tā sāku domāt, es tagad arī vienkārši atvēju baļā un es tādu skatos iezīmu datori, radījot. Principā man bija kā būtu dators, nu pēc tam viņš tavo izgariel, karoči. Jā, nu tas nav labi, saproti. Blin, tā kā manējo datoru pārdupu 50-60 eiro. What the fuck? Nu, tur... Fuck! Manējais dators nevar masāt tik lēt. Dien, bet vajadzētu kaut kādu. Nē, jā. Nu, par to es vēl domāju, kaut kā meklo karas. Tā kā jā. Nu, kā lai savādāk streamo vecīt? Nu, mēs ar tas streams nepavilkst. Kā tu domā pārinstalēt savu datoru? Pagadam laikam man nav... Bet vai, bet saprot, viņš jau lago tāpēc, ka viņš tev ir aizdirsts. Reāli, sistēma ir sadirsta. Tāpēc arī viņš lago. Nē, tur ir, zin, ka tur naudzot, to man uzum viņš vec, lokurš prikols. Nu vec arī, protams, vec un sistēma aizdirsts. Ir, klausies, zin, ko var izdarīt, uztais otru lietotāju konci datoram. Un no tā strīmot tikai. Visu OBS un visas opcijas pārlikt uz to. Un tev fonā nekas cits nebūt. Paņem maišu? Nu, nezinu, es pagadu pasakstu. Nu, karoči, man es zinu, ko es padomu. Man būs vēl atvilinājums pēc kādu mēnesi, karoči. Es būs laiks, tad es pasakstu ar savu kompim, kā man tur var izdarīt, un to redzes ar tev. Klausies, es tā skatos, ka tev atvainājums galā. Vispār kaut kad strādā arī vai kas? Klausies, es pastrādu hrien zinim, es paņemu tāku vienu nedēļu atvilinu. Ahriņēl! Nu? Blin, tikai atvaļinājumi. Nu, es tikai vienu nedēļu biju. YouTube'ā sēdi. YouTube'ā. A tu arī sēdži YouTube'ā?
Kur es tev YouTube'ā sēžu? Man pat kanālu nav. Cilvēki, viņš melo, viņš sēž uz YouTube pie Karma, a no ASS TV viņš vispār pazūdē. Nekļūti, jā? Tātā, ko tu tur runā? Ko runā? Ar tevi runā? Es zinu. Andrej, tu man iedvesmoji šovakar pārtā esīšu YouTube kanālu. Vai es paņemšu vienu no saviem YouTube kanāliem, kas man ir pat īsmā vairāk YouTube kanālu. Es paņemšu cilvēkas... viņām vienkārši šovien māja bez jumta, bļā! Cilvēkas sasmošām uz šo linku. Uz māja bez jumta YouTube'ā, bez jumta. Bez jumta! Tas var būt karsts, nu bez jumta. Īstnībā. Fuck, vajag. Vajag šito te kaut kā palaist. Jāpadomā. Man ir kanāls īstnībā šitas te... Kanāls, banāls, kanāls. Kurš prikols? Nu, nepaliec nepieklājīgs bērni tomēr skatās Andrei. Jāprotams. Nē, nu jā, tieši tā. Bet... Lululula. OBS, ja es atveru OBS, kā man šitas, man tas neierakstās. Man ir OBS jāregulē, regulēšanas streams. Kā leģitam bija regulēšanas streams? Tas ir vienkārši bija. Kad viņam tas tā bija? Suka, tu to atnes pie viņam kanāla, nu pēc tam vēl pēc sarunšu paskatīt. Viņam bija vairāk pie regulēšanas streams. Viņam bija, pamat, 2-3 dienas par regulēšanas streams. Mēs tā ir recigam ar ASM TV, tas ir prosti. Kaut ko bija. Ai, bļa. Streamu vajag sēžat un runat, a viņš tā regula, bļa. What the fuck? Ai, tu, nu. Jā, tā kā jā. Webcam arī remo. Es tagad sāku čakrēties šitajā OBS studijā. Mīļš. Remo. Es tagad, vot es tagad sāku taisīt regulēšanu streams, ar citu. Background. Sāc. Es tev baigi klusts, tas ir OBS, kas lago. Nu, paskaties, kas ar OBS. Jū, man nokrašoja OBS. Fuck that shit, you bitch! Viņš man nokrašoja. Ko tu rēc, man nokrašoja OBS? Sātaisi jauno OBS. Andrej. Sātaisi jauno OBS. Sātājisi, biļiņ. Viņš aizvērās cieti, viņš parādīja, aizvērās. A kur tā green screen? Kad man ir, es varu parādīt. Davai. Ā, to viņš pat neizmanto, jā? Redzu, jā. Nē. A te pagad dzirdē, a te, tipa, green screen kā man arī, vai viņš, nu, tipa, cits? Nu tāds pats, ko tad es domā, nu reibe, nu. Nā, vazmī pat rogai, Nē, zin, ka kāpēc es prasu, tāpēc, ka man viņa ir green screen neparasa, viņš, tipa, kā, pa, nu, kā man atpēc pateikt, nu, tipa, kā papirs, karoči, vot tā. A ir, tipa, kā, cits green screen, no viņš izskatās, tipa, kā gultas, karoči, vot tā. Papīri! Nē, tas ir papīrs, green screens. Nē! Andrej! Pietā, tu griez ārā! Andrejs Kroča atzinās, ka viņam papīrs, green screens. Papīrs, green screens. Nu, tas ir papīrs, green screens. Tad es sākšu streamot. Vo! Izmanto to green screenu, jā. Būt. Jā. Papīra green salfētka tev tur ir. Salfētka, tu galvenais, ka paēd. Salfētka, jā. Salfētašanī green screen. Atveiks ārti streamā. Vienā paņem green screen, nošlaut mūs. Fuck! What the fuck? Nu jā. Ir tās prikols. Jau, bet šito vajadzēja klausies palaist streamā reāli, necīt, kaut ko nopēlēt. Tāda vakara saruna. Māja bez jūna, bļiņ, man tas tā iedvesmā. Tas ir, kad es uz šito te paskatos, manī sirdī tāda iedvesma, tāda... Ah! Neviens nezin, kā tas ir, neviens. Ah, karoče!
Bo, es davai uztaisu kanālu, tu man atsūti šito video, ko mēs runājam tagad. Un es ielēju video. Ja viņš ir normāls, ja viņš tur nav salagojis kaut ko. Ja viņš to normāli ir Jā, jā, man pagadam ir normāli. Jā, jā, protams, protams. Kur es varētu ierekordot? Nu, paskatēm, cik līdz cik mēs runasim un cik mums būs saraksts. Vot, kur prikols. Redzēsim. Mēs būsim ļoti daudz. Ieregulējot. Regulašanās streams, runašanās streams. Pēc tam, kas mums vēl tur ir, paskatīsimies. Šito te Aņas paļīšanas stream. Spēlēšanās sprints arī, jā, patam challenge daudz ir. Būs visu uz priekšu. Tā kā jā. Tā, tūlīt pasīsimies ar mani. Kā? Ko? Oh, fuck that shit, bitch you! Viņi atkal uzlikās kaut kas ne tas, ko vajadzēja. Es vienkārši cenšos ierakstīt. OBS kaut ko... Bļā, ko es tad daru, jopi? Ko tu dari, ja? Es mēģinu arī ierekordot, es vienkārši arī testēju. Nu, davai testēt. Test donation arī tam uzliki. Donation, jā, naudiņu lūdzu. Nā, nu, PayPal arī tur vīzi. Streamlabs arī. A kurš ir tā otrs dators, tā monitors, viss vai ko vajag? Vajag īstumā, es gribu normālu setup, lai var normālu lietas darīt ar šito tre. Principā setup kā, tipa, vajag normālu gaismas, divus viens kompis un otrs dators vajag, un internets labs, principā, un uz priekšu. Nu. Tā kā, va, lūdzu, sasmošām šitā KMP daļņā. Tā, šasmošām, nu, bļā, viens atkal man tā... Fuckingā kamera uzlikās pa virs tev, Andrei, piedod lūdzu. Atkal visi jāpāraksta. Pipec vienkārši kaut kāds. Besī laukā šitā tehnika, joci. Cilvēki piesakot lūdzu pie šitam divu cilvēkiem. Piesakot mājai bez jumta. Bez jumta, un bez jumta arī piesakot lūdzu. Bļaļ, kā to kameru var dabūt no stāsts? Green settings. Nu, ko es regulēšanas streamu? Ko tu rēc? Ko tu rēc, Andrei? Te nekā smieklīgi nav. What the fuck? Nu, kas tev ir? Tā kā, Andrei, Uga Maņīts iedumēs, tu esi laivā un tu rēc vienkārši. Kāda laivā? What the fuck? Bļaģ, kur te ir kameru gabūt? Nu, es, nu... Kāda kamera? Nu, es mēģinu arī ierakstīt, Andrei, es tev sāku, man ir OBS regulēšanas streamu. Nu, sākam tālāk. Davai. Tā. Tā, kas mums tagad ir, kas mums tur ir interesanti, kas tur pa kanāliem. Tak, op. Paldies par subiņu. Jā, tā kā, tiesa, ka tā arī Citrona, možda, ka Asis TV. Čo, gavariš, kako je Citron? Tad sem uže. Citron CLV. Nu jā. A čo, ir tāt kanāls Citron? Tā, šāds pasmotri, man tā kamera. Kāpēc man tā kamera slēdzās iekšā? An, nē, un pats laskal kamera, nu. Tieši tur, kur tu, Andrei, esi. Nu, kamera, baudz klēt. Nu, šīt. Kas tev uzjautrina, tik šausmīgi es nesmu? Kā viņi dabūt nost? Man taču agrāk bija. Bļiņ, man tak agrāk bija. Man tak agrāk bija, es zinu. Jo, plašu. Ej, nu skatītāji, laikojam. Jā, īstenībā, jā. Nodrīja. Andrei, iemecau donate linku arī YouTube, lai cilvēku pateikties. Laikot, saspiežam laiku, sasmušam to linku. Jā. Laikojam, donateojam un pasakamies paldies. Paldies, jā. Neesiet tak skopi, principā tad katrs var no skatītājiem nodenot ar $1, nu kas jums? Pa vienu ievaru, principu, tas var nekās, jā, tieši tā. Tā
Bet kā to kameru dabūt nos? Tu domā, tipa OBS vai par tur? Nu nē, es vienā citā, es ar šito te Electra Light Screen Recorder ķēpājos. Viņš raksta arī kameru, bet... To vajag skatīt. Electra Light Station Only. What about you talking? Ir... Apskatīmies, man to kārtu... O, laikam es atradu kā... Andrej! Nu, Andrej, jenam šau! Nu, malc, malc! Jenam šau to, što je iz galva! Malc, malc! To je daug liet! Jenam šau, nakonec, je to bylo v mojom kompjūteri! Блядь, да скверно струна, я говорю. Ах, Андрей, давай на русском этот заходить в русский YouTube. Я буду латыш, типа. Ну, я есть латыш. А ты русский, давай вместе делаем какие-то эти шоу на русском YouTube. Я думаю, у нас там вообще карьера в YouTube залетит. Во! Prijā. Es zinu, ko es daži cikots uz divo, trīs redzuši un neturos, es, kroči, streamoju, da klasika, kroči, streamoju na rūzgu uzu. Na klasika, eto nie to. Nu, bija, zinu, tipa, tās arī bija problēma. YouTube prob, tās... i neobat dēlēm kakoja kanālu, tipa, dom bez... Bez krīši? Bez krīši, bo dom bez krīši, tipa tavo, i... И лайвстримы будем делать и все такое. Блин, это мандат целый, я буду палы. О! Вот Андрей, ну не встает, я спинер, ну, искать будет палы. Все, я издумаю, короче. Там все симки пукты, но мам пофигу. Сезден, короче, сакот, но вену, все узыкшу. Рит, рекламу, короче, сакшу стриму, блядь, он лиц сведен. Он, это саку, ерекс, ты мам бейдла тайзга, вис, аз там, да я ерекс, а сведен, скажет, пусть. Nu, pagaidi, sestdien, es varbūt brīvs nāsu, pagaidi, nigu nie ar to sestdien. Davai piekdien vai kaut ko rītā varam uzmačīt, vai... Nē, rīta mums vakar ir ar Eriku Facebooka streams mums. Facebookā? Jā, tam gribam ar vienu čečalīt parunāt gribam. A pirms tam? Nu, pēc tam es iešu gulēt, man uz trešdienu uz darbu. Nē, nu pagaidi, nu pēc tam, nu tas ir... Eju! Pulkstens jāgriež būs uz priekšu uz atpakaļ. Kāda pulkstens? Vasaras laiks iestājās. A, nu, huj zin. Nu, ko huj zin? Nu, kāds runā? Nu, bērni klausās, tu esi savus rūpības. O, jā, to jūs. Andrej, jāpaskatās, ka roču vai mūsu Aņočka nav atbildējusi. Nē, viņa nav. Viņa vispār kad ir pēdējo reizi bijusi tīklā. Davai, sasmašojam. Sasmašojam laikus. Sasmašojam kaut linku un jā. Un tikko kaut kas pie loga bija. Andrej. What the fuck? Ej, te čo viņa... Tu tas ir leģenda. Vot tā cilvēki, vot tā. Leģi. Nā, bet tu tur raksti, jā, es ceru. Jā, pagaidam raksti. Kas ir? Ko tu tur ņemies? Andrej, čo za figņā? Nē, viss okej, viss šil. Blin, šitas ir episki, vienkārši episki. Tās ir epiki vispār.
Ну, а то, кстати, то реза то прикол, короче, Facebook, короче, Асис Єлика, типа, кор ускапаем, типа, попататься то, там под стрима, когда Винни, типа, то рутайся приколу, реза? Jā, redzēju, baigi labi, neredzēju to streamu, īstenībā. Viņš tev tur izgrieza tur. Viņš par bomba bija. Viņš tur samiksē, daudz mūziku samiksē, tas arī bija viss par bomba bija. Vai tas ir baigi labi, īstenībā, par mūziku Andreja jāpadomā streamā? Nu, mums tikai ir DJs, tas ir Eriks, es to nevaru, superdom. Nē, nu pagaidu nokačāt, tik var kaut kādu sakarīgu mūziku, nu kā, čom tu DJs? Nē, nu viņam... Es rādnēšu DJs. Nē, nu viņam ir pulcs, ir vīkur prikols. Nu labi, nu pulcs tas ir cits, tur mēs netiksim ar tevīm skaidrībā tām pultiem un visu. Mūzika ir jānokačā, kaut kādi chillouti, kaut kādi dance, house, kaut kas tāds. Nu ar mūziku, principā, man ir dafīgā mūzika, tur var paskārt. Kad arī vienkārši tur man ir viena papka, tur nav kopierāt jābūt, vēl kurš prikols. Nu vēl? Nu to es vēl pastaisu skāstu ar mūziku mūziku. Tā kā, blin, es paskatos pēdējo laiku ar savu kanālu, čo tu man tur dafigā sāk copyrightu, man dafigā tur jāmainās vēl. Nu tev jāatlas mūziku, ko viņi nepaņem, nu, tā copyright. Nu to vajag bez copyright. Cilvēks, kad bija toreiz, cilvēks copyright atceras Facebooka. Cilvēks copyright, tas pēdējais copyright. Jā, cilvēks copyright. Kad tu jūtu karjeri attīsties, tad ir tāds cilvēks copyright. Viņš ir viens no pēdējiem bosiem, kas ir jāuzvar. Jā. Viņš copyright var tā tikai tad, ja tu esi pilnīgi legāls. Jā. Legit. Andrej, mums ir jātais kanāls augšā un ir... Ieliksim to kanālu, bļēs. Ar kanālu, ar... Kanālu ar lielu banānu. Kanālu. Va tā, mēs esam stilīgi, jā, principā, māja bez jums. Jā, dargi cilvēki, piesakot lūdzu to... O, māja bez jumta, YouTube, ot, piesakot lūdzu, jā, piesakot, aha. Jauns kanāls un daudz laikus tur lūdzu, abonējiet lūdzu, paldies. Tas nebija tas? Nu okej, jā. Māja bez jumta YouTube kanāls. Tā kā jā. Kāpēc rāda spoguli ir interesanti? Spoguli? Šitas ir interesanti. Spoguli? Nu, kad apgrieztā ir šitas te rakstīja. Pēc? Nezinu. Kas nākajam te ir, ne tā kā vajag? Nu kā, nu skaties, reku māja bez jumta, tu gribi teikt, ka tev normāli ir uzrakstīt šitas te? Māja bez jumta? Normāli. What the fuck, kāpēc man rāda šitā? Man ir otrā, spoguļu rakstā, nu. Uz drugoj stranī nada čitāt. Jumta bez... Evu, klausies, davai, Andrej, zin ko, davai, mēs tevi varam uztaisīt akšanu tagad, davai tavā grupā, tūlīt pat uztaisam stream, es eju streamā, tu eju streamā, un paskatamies, cik seko. Nē, nu jā, var aprīt. Tev jāiet uz darbu rītā vai kas tevi? Nē, man vēl divas dienas brīvs, trešdien man darba. Nu davai, mēs varam uzgliet reālo nakti stream tavā grupā. Cilvēkiem būs interesanti. Vien, bet kā mēs varētu mūs abus ielikt? Ejo, tu taču varētu šito te visu pārmest
uz Facebookā, pa taisno grupā, lai ietu līdz trīs. Kroči, ir tāda lieta, zini, ko prikolās? Man bija lieta, kad bija mainas atpakaļ, kroči, pamēģināt arī pastrimot caur Facebooka kopā ar SSTV, kroči, okei, okay, mums bija piecus vakaru, čipa, strīms bija. Es, tipa, nu, davai, tipa, viņš man piezvanīja trijos, tipa, nu, pārbaudīt, lai velk man vai nevelk, kroči, okei. Okay. Es, короче, паņemu viņu Discordā, короче, visu izgriežu, tipa, pēc tam Chromakey, tipa, uz virsu, tipa, uzliku. Nu, un skatos, tipa, tā, gar, nu, davai, tipa, sākšu strīmu, короче. Bļā, viens, tipa, tici man, es kādu uzspiežu tu plogu, tipa, sākt filmēt. Tāda bremzešana bija prosto pipies, короче, man nepavilk otrs cilvēks. Mēs, короче, pārtaisam to strīmu un pēc tam... šitas Erik, tipa, sākt strīmu, tipa, no savu kanālu, domāju, nu, okei, davai. Tās ir prosto bomba bija. Fuck, bet laikam dators nevelk, ne? Man vispār nezinu, es domāju, ka pavēks otrs cilvēks, un viņš sēs, короче, tā lago, bļā, viens. Blin, dators ir jādabū, un vecīt, jauns. Nezinu, jā. Nē, nu, par datu okei, okay, es to domāju, nu, būs dators, es gribu nopirkt, būs man, nu, dators. Pagad meklē, kā tu pa 600 tūkstoši būs. Nu, 600 vismaz maksā, Jā. Tieši tā. Tā kā es tur ar dragiem parunāšu, viņi patika, un ko tā būs. Tā kā viss čil. Es uži uz priekšu viss padomāju, ko man vajag, kas man vajag. Kamēr tev jaunu vajag? Tu nākamo vlogu nefilmē ar to kameru, bet filmē ar telefonu. Telefons ir daudz. Nu, ar telefonu man nepatīk, kāk būt filmēt, man ar caur kameru patīk filmēt. Hrien zinu, kāpēc, nu... Lai, klausies, ko tu man toreiz atmet? Tu man atmet kaut kādu to mazo sporta akmeņu kameru pa 20 vai 30 ērikiem, tu man feisīti iemet. Ai, dai, tas ir bija viena no grupām, tipa... 4K bija vai 4, nu tā tur mīļi pizdrgs vispār tur bija. A tā, principā, normāli šito 4K viņa maksa 360 vai kaut tāda cena viņam. Kādi 360, tas akmi, tas ir sūds pēdējais, trešinieks, ritīgākais. Nu, man... Es taču viņu arī skatījos. Nu, man... Nāk, pilnīgi tas 4K ir mēsls. Nu, man Eriks ir patīk, tipā 4K ir, tipā, 370, lai es nemaldos. Nu, pa 360 jau tur GoPro sākās. Nu, ili GoPro, hrem zinu, es nesaras uz mosku. Mos bāsts arī bija liela. GoPro ir kvalitatīva. Paldies par suviņu. Ko? Paldies, ka piesakojies. Ti čo tam gavarīš, ti s kiem gavarīš? Ni s kiem, izčil. Andrej, kančājies. Ko jūs rekordu? Evo, trī paloski, tī! Trī paloski! Aģi, tas krasā! Trī paloski, jā! Andrei, piedalies! What the fuck? Kas tas ir? Andrei, datī čo? Tā kā saspiežam un bliedzam uz priekšu. Mums kanāls būs ļoti lazli interesant. Tā kā jā. Jā. Tā kā jā. Mēs esam draki itmā. Vai šitādi strīmi ir jāliek kanālā? Andrej, šitas ir jāliek kanālā, davai! Jā. Sēdi, kaut kādu mūziciņu fonā, tūc. Tā kā, lai fonā ir. Tev starp citu tajā vlogā mūzika bija pa skaļu.
pa skaļu, ja tu runā. Nevar būt tik skaļa mūzika, neko dzirdēt, nē. Nē, man ar mūziku tur bija viss okej, nekur, nē. Nebija tev tur okej, tu man te nerunā. Ko tur vispār tur, bē! Andre, es vienkārši saku to, ko es domāju, tu taču zini. Ko tu runā? Tu mūtu aizver! Es galvā esmu metāks, jā? Ko tu kliesi? Ko tu iedomājies? Piena puika, tikko 30 palika jau iedomājās jau. Es esmu vecmāmiņa, ko tur kliesi uz vecmāmiņu? Ej, nos no šeins! Tu vecmāmiņu, tu AB banku, starp citu AB banku tad bankrotēji. Tu Andrei, to kepku nakreni, nost! AB, nost. Nē, rulls! Nost! Nē! Un pirietā! Jūs pīcu pasūtījot? Tu pīca! Jā, es esmu pīca. Jūs pīcu pasūtījot no firma ML. Nē, tu jau man trīs pīcas esi parādā. Liela ģimene pīca. Jūs pasūtījot? Bet, ja tu baros man ģimene nākamo mēnesi. Mēs strādājam 24. Ej, jaunais cilvēks! Jā. Jūs gadījumā neesat YouTubers, jums tās zaļā sega tur aizmugurē tādas stipri dīvai. Jā, es esmu liels YouTubers, mamma ir liels kādās. Liels? Jā. Jums ir liels? Liels. Ej, tu no... 21 plus. Mēs tu pročiem. Tās ir mūsu tradicionālās, principā, pusnakts sarunas, ko mēs šeit ar Andreju daram. Mēs vienkārši runājam bez tēmām, mēs citreiz aizskaram tēmas. Pagadam treniņš iet, tā kā jā. Nu šis ir treniņš, bet izmā šitas ir labs ieraksts cilvēkiem patiks, kas salaikos. Es zinu, ka šitas video būs trendos. O, jā, toši. O, trendinieks būs. Ā, starp citu, man ir trendinieks. Посмотри, Андрей, давай. Сейчас покажу. Второй телефон у меня. What the fuck? Samsung. Samsung. О, канала Samsung Stani. Да, молодец. Слыхал? Слыхал. Андрей, послушай. Давай, давай. Это щелчок. О, так надо. А, да, давай, ну, арифорс, я. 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 Пусть искусственный нацвис, пусть. Давай, Андрей, я думаю, не сугадись, когда они помолились. Tev arī tā! Šau čok! Fuck you! A to tā nevari? Es nevaru, man šitas nav uzlikt. Skaties, Andriuka! Andriuka, smatrī, es tev tūlīt nosūtīju šito te... print screen! Nu, Aņas. Nu, davai. Kā, Andruha, kde ti u nas? Kur tu esi? Kā, es šeit. Ar tevi nav tik sen runāts WhatsAppā, ka tu esi kaut kur pašā apakšā. Kaut kādā dibenā. Dibenā? Kāda liela dibenā? Nu, neskažu, dieķi slušaju. Nu man ir seksīga dībina. Es varu parādīt gribat? O, labi, Andrei, karoč, mani nadīķi, visu spēju, davai. Labi, davai. Nu ko, es domāju, ka šo streamu mēs beigsim, un uz tikšanos. What the fuck?
What the fuck, vienkārši? Vienkārši bomba prosta. Nenormāli, ja mēs esam ar tevi. Jā. Nenormāli. Jā. Nu, tu man sūtīji to foto, vai ne? Pagaidu, man ilgi sūtās, man tagad bezmaksas internets telefonā. Jā. LMT. LMT. Nu, davai, davai, tie gaigu, da gaigu. A un tībā što? A un mēs tīli dvā. To? Tīli dvā. Tīlka dvā. Es viņu. Andrej, nu, bļēj, nu 18 plus būs jāliek dēļ tevim, to savām izvērtībām mužīgajām, nu. Kuram nav 18 plus, jūs varat šeit video čata, ne, tā kuram ir 18 plus, tu, dargi cilvēki, piesakot uz OMA TV. O, man... Nu, principā, tad es nav kārā! Jā, jā, jā. Tā, nu, kas... Mums vajadzētu šādas lietas taisīt arī citiem cilvēkiem. Un ja mums šeit būtu vēl trešais cilvēks, tas vispār būtu zaša. Kur ir asis? Kāpēc asis guļ šobrīd? Vispār legit, jā. O, mai tevi. What the fuck? Nē, nu normāli skatās foto, normāli, čo, čotka. Ā, pagaidi, tu jau palučil uže? Jā, jā, jā. Jā, tā kā jā. Normāli, nu. Tieši tā. Tā ka jā, cilvēki, cilvēki, jā, neizmirsit, neizmirsit, mums ir interesanta runaša, un runaša interesants. Nu. Jau, bet vienmēr būtu priklausi, ja mēs Aņam vienkārši piecelt ar šito ziņu, ja viņi guļ, un ķip viņai telefons ietlēdz, un viņi tā, o, īziņa, Anna, un viņi tā, čo, nepoņa, eta, čo, tā ko je? Nē, nu daži, lai viņa telefonu rubi, to viņa 5-7 rīta, viņa, pamājam, vai 8 vai 9 tur uz skolu. Viņa 7, tā ka mēs ar tevīm gulēsim, viņa celsies. Mm. Viņa celsies. Un viņa saņem ziņu. Nē, nu jā, jā, jā. Mm. Bet, garoči, davai mēs uztaisim tā, ka mēs abi divi viņu satiekam. Nē, nu varam, varam, jā, kāpēc, nē. Bet viņai nav 18, Andrej, tu zini, pizdiet, tas ir. Это уже всё. Лазерный каз. Это уже статья. Bet nu, skaties arī tā. Ja mēs trāpam ar tevīm cietumā, tad mēs sēdēsim vienā kamerā. A mēs neko nepateiksim, būs viss čil. Tev tas tā uzjautri. Fuck you! Tas ir prosto legit, nu jā, jā. Tas ir mega legit. Mm. Mēs ar tevīm vienā kamerā. Un mums jau te tur... Uz pupiņu! Jā, jā. Jau, bļaģi, man ūdens beidzās, nu. Ūdens... Brev, gribāk nav ko neko dzert. Neko iedzert! Nekā nav! Vēl, nu nekas viņam jau! Kāpūtņi gāma ir staniški? Vēl! Legit, legit! Vispār superīgi ir tavu staniškā! Vēl, man trīs! Man trīs, to jā, dievai! Un viņā viss pečka jēst! Vēl! Man trīs, to možno vīpīt! Grīz, davai dzer. Ei, tev uže serios. Jā, jā, jā. Tas ir tavs jauns challenge. Ti nešutī. Cilvēki, tas ir būs Heino challenge, viņš tak dzer to grilu. Davai, uz priekšu. Pašļol tu galīt! Challenge es tev uztaisīšu. Ja es šito dzeršu, tad tu man benzīnu rītā. Kādu spirtu? Spirtu, bļi, zini, kā viņš voncīja? Nē, nu es zinu, zinu, jā, jā. Kā tu vari zināt? Nekurīt. Man atsvirši grillam arī ir. Nu jā, nu tad tu paņem maišmiņā. Nu jā. O, trī paloski! Bļēļ, Andrej, nu! Nu, kaut kā tā. Tripaloski. Tripaloski. Mani drūk.
Tā kā jā. Nu ko, davai, karoši, mums beidzam stream un lai tad pielaiko visi un piesubo un, un būs vēl ekšanas. Un lai raksta komentāros, ko grib redzēt, jā. Īstenībā tas ir galvenais cilvēks. Rakstiet komentārus, ko jūs gribat redzēt, kādas challenges, kādas tēmas, ko blogus, šmogus, eko, šmeko, ko jūs gribat redzēt. Principi, un... jā, jā, cilvēki, jā, piesakot, lūdzu. Tāpēc, ka būs interesanta vlogu, būs interesanta nakts streams, būs runašanas streams. Jūs varat uzdot interesantu Q&A, vat, mēs atbildēsim uz jūsu jautājumiem. O, tā kā piesakot, lūdzu, nav problēma. Jā, droši, man patīk, tam nav šitas kanāls, ko es reklamēju, lai priekšmets trends gan ir nokrits. Man pagaidām nav šis kanāls, nu nav vēl. Nu, galvenā, neatmirsat piesakot māja bez jumta, at obligāti. Nav jau, kur piesakot, Andrei, ko tu te reklamē, nav, nietu, nav, nav. Nu, viņa drīz būs. Nav channel made, nav nu, channel made, nu, būs, yet. Būs. Bet būs drīz. Varbūt kaut kā. Principā, tur varētu likt šitādus streams iekšā visu kaut ko, bet man arī vajag datoru normāli. Ā, principā, cilvēkiem lūgums ir ziedojiet. Mums abiem ar Andreju vajag normālu studiju jākārt, un mums vajag divus datorus. Divus. Viens dators maksā štuku eiro. Nu, tās ir, jā. Nu, mums vajag divas štukas, to noziedot. Andrejam, tu atstāj līgumu. Nu. Un ja jūs gribat ēkšanu, ja jūs gribat šādu ēkšanu un gribat daudz šādu ēkšanu, tad nu, noziedojiet, nu atcēt katrs pa vienam ērikam, nu katrs ar vienu ēriku atcūt, nu lūdzu, noziedojiet. Noziedot, galvenā ziedot, ziedot cilvēki, lai jums patīk kanālu. Lūdzu! jā, nu tā kā tā. Bet noziedojiet, un tad jau kaut kad būs. Vismār kaut būs, protams. Pīs! Jā. Maza. Nu jā. Nu jūs visi sapratat, karoči. Jā, saprat, nav jau maza. Jā. Okay, jā. Nu ko, Andrei, davai, zakrubļāts. Tu šito te meti iekšā, lai iet. Nu jā, principā, es domāju, ka uz šo streamu vajag uža beigt, es domāju, jau uža divas naktus. Tā kā cilvēki, jā, tā kā bija šodien interesanti vakars, paldies, ka jūs arī bijat, tā kā varēs pateikšu, piesakot pie VIP TV. Pie šitā cilvēki, kam man bija arī lūdzu piesakot. Un obligāti lūdzu piesakot pie Maja bez jumta YouTube, obligāti lūdzu. Un, kā vāk pārēdzi pastarunā, to uz tikšanos nākamreiz. Davai. Davai. Ejam gulēt. Es gulēt. Nav ko. Davai. Čau. Nu, ko, dargi skatītāji, jūs paskatāt mūsu runušanu naktu streamu kopā ar Heinu, kuram bija patīk, saspiežam laiku, abonējiet un uz tikšanos nākamreiz.